Ir ļoti arī forši un labi, ka mēs esam izcīnījuši vienu punktu pret divkārtiem čempioniem pēdējo gadu, ja, un bet tajā pašā laikā, protams, arī, nu, tomēr mājās mēs esam ar diezgan garu tādu uzvaras sēriju un, nu, kā es teicu, ir divējādas sajūtas. Protams, gribējās arī tos trīs punktus izcīnīt un bija arī iespēja, ja, tur 15 sekundes līdz spēles beigām mums bija laba soda izspēle, kuru pāris centimetrus vienu aiz otru pusi mēs, domāju, ka arī varējām izcīnīt tos trīs punktus. Tā kā, nu, sajūtas ir divējādas. Kas šodien patik, kas šodien nepatik spēlē kopumā ņemot? Nu, es domāju, jā, nu, noteikti, nu, ja rezultāts ir 10-11, patik arī uzbrukums, jā, momenta realizācija, jā, kas bija tiešām augstā līmenī. Protams, varēja vēl būt iespējas, jā, kur mēs gūtu vārtus. Nu, noteikti visu trīs maiņu darbs šodien bija labs, jā, ja mēs diezgan bieži trešo maiņu jau uz trešdaļas kaut kur otro pusi jau noliekam malā, tad trešā maiņa mums praktiski aizvedīja visu spēli no zvana līdz zvanam, un tas noteikti parāda, kad mēs esam gatavi spēlēt ar visām trijām maiņām un augstā tempā pietiekam. Nu, noteikti nepatīkamā lieta, jā, no 11 ielaista vārti, jā, tas atkal ir diezgan liels rādītājs, un ja nemaldos arī turnīra tabulā, pēc ielaistiem vārtiem mēs esam kaut kur beigu daļā, jā, bet, nu, protams, arī pēc ielaistiem mēs esam pirmā vietā, jā, tur jādabū vienkārši balansiņš. Kas jādara, lai to balansu atrastu? Nu, viennozīmīgi tas ir treniņu darbs, treniņu rezultāts, un protams, arī, ja tu spēles laikā gūst viens, divas vārdus, tev tā apetīte auga, tas ir standarts. Jā. Ja tu tur iemet maz vārdus, tad tu vairāk arī noteikti arī piedomā pie tās aizsardzības. Bet, nu, kā es teicu, tur ir tāda vairāk taktiskā lieta, kā mēs pāriem no uzbrukuma situācijām uz aizsardzības zonu un kā mēs sadalām spēlētājus, kur mēs nokomunicējam. Jā. Tā, es domāju, noteikti ir taktiskās lietas. Un protams, arī kaut kur uz noguruma fonu mēs pazaudējam spēlētājus, zaudējam pozīcijas savā zonā un līdz ar to arī zaudējam vārdus. Pēc 3-0 spēles sākumā divreiz nonācāt ar -2, vai nejūti, kad varētu tā spēle tikt arī aizlaist zaudējumā jau pamatlaikā? Nē, es domāju, ka noteikti nē, jo mēs arī runājām par to, ka Ubrok ir pietiekami meistarīga komanda, un jebkurā brīdī viņi var vēl pielikt klāt, un to viņi arī parādīja ļoti labi pirmās trešdaļas beigās, ja, kad praktiski minūtes laikā viņa no 3-0 atnāca apakaļ 3-3, ja, un tas bija tas rādītājs, uz ko viņi spējīgi, un tāpēc noteikti nevienu brīdi nebija arī tāda doma, ja mēs izvirzamies vadībā, kad mēs varam justies droši, un tāpat tās arī, ko tu minēji, ja Ubrok aiziet vadībā, mēs arī jutām, ka mēs varam ar viņiem spēlēt, un nekur arī nevienā komponentā praktiski arī neatpalikām, un vienīga atšķirība, jā, nu, kad Ubrok trešajā trešdaļā pārgāja uz divām maiņām, mēs turpinājām ar trijām maiņām, varbūt kaut kur uz svaigumu, mēs pat bijām varbūt nedaudz labāki, jā, bet nē, domas par to, ka mēs varam zaudēt maču pie -2 noteikti nebija. Ja ticēt kalendāram, decembrī tikai viena spēle, vai tas kaut kādā veidā nevar negatīvi iespaidot komandu, vai nevar zaudēt šo formu, vai tev patīk šāds kalendārs? Nu, kalendārs ir kalendārs, tur neko nevar mainīt. Pasaules čempionāts ir katru otro gadu, un viņš iekrīt tieši arī šogad, ja, un tā kā mēs tur neko nevaram teikt, ka patīk vai nepatīk. Protams, liela pauze nav nekas labs, bet lielajā pauzē to atkal var darīt kaut kādas citas lietas, jā. Kaut kādas taktiskās lietas sakārtot, nedaudz arī fizisko kondīciju arī pielabot, jā. Tā kā, nu, tas lielais pārtraukums, kāds viņš ir, tāds viņš ir, jā. Un mēs jau, protams, arī runājām tikko arī ģērtuvē, jā, nu, tas ir tīter un šampaniešu laiks, kā arī tu minējies dažās intervijās, jā. Un noteikti mums, lai tu nākamajā spēlē neteiktu pēc jaunā gada, ka mēs esam tīreti vai šampaniet ēduši, jā, tad mēs noteikti gatavosimies, un tas ir noteikti tāds grūts laiks visām komandām, jo gribas arī pavadīt viņu ar ģimenēm un kaut kur ciemos aizbraukt, jā, tā kā, nu, tas ir standarts īstenībā, bet es domāju, ka šogad mēs tiksim ar to galā.